Mēs nodarbojamies arī ar īri. Starp mūsu klientiem ir lieli īras nāmi. Šodien mēs vēlamies jums piedāvāt dzīvokļus blakus Ziedoņdārzam. Mēs atradamies ar jums Čaka iela 64. Šeit izarējas ļoti smūks dzīvoklis ar karelieskiem logiem, lieliem pālodzēm, dabīga koka grīdu, saglabātiem vēsturiskiem elementiem, ļoti plaša viesu istaba ar augstiem griestiem un arī izolēta guļam istaba. Šeit visu laiku saglabājas vismaz 23 grādi temperatūra. Varam arī iepazīstināties ar vannas istabu. Un skatāmies, kā ļoti labi aprikota virtuve. Šeit ir viss, kas nepieciešams. Gan ledusskapis, gan cepeškrāsns, gan trauku mazgājama mašīna, gan elektriska virsma. Laipni lūdzam!